Mode ir iemesls pārdomām par cilvēku likteņiem, valstu likteņiem un arī to kultūras likteņiem. Tā savā jau otrajā grāmatā latviešu valodā modes likteņi izsakās modes vēsturnieks un zinātājs Aleksandrs Vasiļevs, kurš jau ceturto reizi uz Rīgu ir atvedis savu tērpu kolekciju, šoreiz jugendstilā. Rīga, kas tiek uzskatīta par vienu no jugendstila galvaspilsētām, izcilās stila gardēža Aleksandra Vasiļeva vērīnīgo 20. Gadsimta sākuma modē veltīto tērpu un aksesuāru kolekcijas izstādi atklāja ar sajūsmu apmeklētāju pūļiem un ziedu klēpjiem. Periods, kas attiecināms uz laika posmu, kad zima jauna estētika, kas apvienoja mīlestību pret dabu, austrumu ornamentālismu, asimetriju, saukts par jūgendu, jeb skaisto laikmetu, formējās laikā, kad Parīzē tika atklāts Eiffeltorns. Modes vēsturnieks un kolekcionārs filozofs Aleksandrs Vasiļevs uz Rīgu atvedis 100 tērpu un 300 dažādu aksesuāru, lai vēl līdz šim neredzētā ekspozīcijā radītu priekšstatu par laiku, kas ietekmējis pasaules kultūru un stilu. Aplūkojot izstādē izliktās greznās kleitas, cepurs un citas skaistumlietiņas, jāpiekrīt kolekcionāru teiktajam, ka mode ir domāta bagātiem un dīgdeņiem. Vispārējie lieto apģērbu. Sievietēm tajā laikā nebija nekādas teikšanas un tiesību. Viņu galvenais ierocis sievišķība tika cildināta un izcelta visos veidos, jo pagājušā gadsimta sākumā Eiropā sievietes bija mazākumā attiecībā pret vīriešiem. Kārtīgai dāmai dienā bija jāpārģērbis 6 reizes. Vidukļa apkārtmēram, pateicoties korsetēm, bija jābūt 53 centimetriem. Mode diktē Francija, bet par unikālu tālaika populāru modes namu šūdinātu tērpu, kārtīga ģimene varētu izdzīvot vismaz 3 mēnešus. Izstādē apskatāmo unikālo eksponātu pievienotā vērtība nenoliedzami ir stāsti par tiem. Mums bija ekskluzīva iespēja tos dzirdēt no paša Aleksandra, kura pietāta un mīlestība pret savu kolekciju izpaužas zinošos komentāros gandrīz par katru detaļu. Pirmais zieds, kas kļuva modīgs, bija maipuķīte. Cepuri, širmītes, piesprauda. Maipuķītes sajūsmināja visus. Nevelt Kristiāns Diors iemīlēja šo ziedu, jo viņa māte dzīvoja jūgena laikmetā un dievināja tos. Ziemas sabuļādas pelerīna, kas radīta Maskavā, Belkina kažokādu ateljē. Vērtība ir tajā, ka viņš bija piegādātājs Krievijas imperātora galvam. Tas nenozīmē, ka šo konkrēto pelerīnu nēsāja imperātori, bet līdzīgs valkāja galmā. Tās ir cara imperātora kvalitātes kažokādas. Lorneta bija svarīgs tā laika aksesuārs. Brilles nēsāt bija nepiedienīgi. Sievieti brillēs skaitījās zilzeķi. Daudzi slikti redzēja, bet stilīgi bija lietot lorneti. Sievietes nekad neteica, ka slikti redz. Vasiļeva unikālā kolekcija tiek papildināta ik gadu. Viņš iepērk priekšmetus no visas pasaules. Izstādē apskatāmi, kādas grieķu aristokrātes zīda diegiem izšūti nereizi nevilkti mēteļi no Konstantinopeles, kādas Parīzes bulvāra teātra aktrises fotoarhīvs, kurās sieviete fotografējasies neskaitāmos pa Kēna modes nama tērpos, krievu aristokrātes Ščerbātovas Stroganovs brīnumainā kārtā saglabājies balles tērps no Romas. Katrai klētai ir savs dzīves stāsts. Daudzi modeļi ir nonākuši pie manis no bijušās krievu miljonāras Petro Degvīna īpašnieces armēnietes pēc izcelsmes Tatjanas Samsonovas. Šīs kleitas palika neskartas līdz viņas nāvei pagājušā gadsimta 30. Gados. Viņas mazbērni 90. Gadu vidū pārdeva man visu kolekciju, kas gulēja neskarta no 1914. Gada, un gaidīja mani. Izstādes vērtība ir ne tikai spējā ielūkoties skaistumā, kādā dzīvoja reiz šīs pasaules bagātākie un izsmalcinātākie. Jugendstila motīvi, ziedu un augu lapas vienmēr tika attēlotas vīstošas, nevis plaukstošas. Daudzas vērtības, kas bijušas skaistas, pasaulē izzūd citu laiku un noteikumu iespēdā. Stils, kas ir saglabājies, kļūst bieži vien trausls.
ir vērts apstāties, lai padomātu, kādās kategorijās un vērtībās cilvēki dzīvojuši laikā, kad dāmu cepurs svēra 5 kilogramus, bet tērpu šlepis vilkāsais valkātājs vairāku metru garumā.